Biķernieku meža ir 642 hektāri. Šāds skaistums ir. Un Rīga elpo ar šo mežu. Šis mežs būtībā ir Rīgas plaušas. Un kur ir tie, kuri nevēlas, lai Rīga elpot ar šīm plaušām? Jo izzāģēja kokus zem lozunga, ka tie ir slimie, nokaltušie un augšanā atpalikušie koki. Re, atzīmēt. Tas ir tas sarkano bulti? Jā, nākam atzīmēt, jā. Es nezinu, viņiem ir no lielāk. Pieci zari atpalikuši un nolūduši. No čiekuru smagumu. Te patiesi ir redzēts zaķi skrienam, lapsiņas skrienam ir redzētas. Vakar es dzirdēju 2-3 dzeņus. Nofotografēt ļoti grūti dzeņu tur augšā kaļās. Augšā. Nu, tad dzied dažādi putni. Bet ziniet, kas vēl dzied mežā? Gaiļi dzied. Ko? Nu, gaiļi dzied. Kur tad viņi tad dzīvo, gaiļi? Kādi gaiļi? Nu, kā? Mans uzvārds ir gaiļis, domā, ka es nedzied mežā. Jūs katru dienu sauļojaties šeit? Да нет, как получится. Bet ir jau rudens, jums nav augsti? Нет, сейчас на солнце не холодно. Но видите, девушка, я с утра вначале пока прохладно, я бегаю по трассе пару кругов, немножко спотею, майка сушится, а я на солнышке. Tur vienmēr zīmā āliņģi sit laukā. Peldās pa zīvi, jo. Un tad tur ir miljārds tajā āliņģi, miljārds zivtiņas tur ir. Miljārds. Es ķekšēju ārā un es uz mājām uz savu akvāriju. Jums tiešām nevajag lauku mājas dzīves te. Jūs spētu izvēlties, ka te nebūtu mešs? Nē. A, bet laipa ir izbeigusies. Jā, laipa nē. Pastāvzīs, vai vēl... Nu, prasīt. Zvejnieks te var sēdēt ar zābakiem vasarā. Nu, skaties un... O, es varu apskatīties? Man jau bail, ka es izlidināšu viņus ārā. Redzat? Jā! Bet, nu, ja nedzīvot biķerniekos, nevarētu makšķirēt katru rītu, ne? Jā. Tā jums te patīk? Jā, patīk, jā. Nu, tad labi, lai jums veicas makšķirēšanā. Visu labu. O, o, un... Būs? Wow! Wow! Nu, gan jums ķerās. Lai reku skaitās pīles nāk. Nu, viņas nāk pie mums, jo viņas domā, ka mēs viņam aizdosim, vai ne? Te jau varo vietējie tās pīlītes. Jā, varo. Sveiki. Jūs vietējā biķernieku iemītniece esat? Jā, mežciema. Mežciema, jā? Jā. Kā tev mazais puika patīk tad dzīvot? Viņš atbrauc ciemos, viņš te nedzīvo, viņš atbrauc ciemos pie omas. Meklēt mizes, kas viņš domā, ka tās ir laivas. Viņš saucās pa laivām, tad liek peldināt. Un tā viņas lido, ja? Wow! Tas ir rītīgais laiva meistars. Nu, sit piec, lai tev veicas meža laiva taisīšanā. Kā ir? Te nevar mūs kāds nobraukt, tā, kad braucot vienkārši trasē? Nē. Tas tak iepriekš tiek ziņots, visi vārti ciet. Te tak ir izstila kārtība. Ko jūs? Un tas ir viens mīnus mežķiem iedzīvotājiem. Ja mēs esam nenormāli izlutinājušies. Nu, vienkārši kalngalos. Ja mums ir tāds klusums, miers un tīrība, ka visi dumpojas, ka kādreiz sestdienās, svētdienās 4 mači, kāds troksnis, kāds strobels, nevar izturēt, jāslēdz tā trasa. Nu, bet mīļiem, bet sportis, nu, kur vēl skaistāk draudzība, kas ir sportā? Tā brīcošana tomēr nav tāda naudas izmešana, izkastēt tāda vienkārši benzīna lešana vējā, manuprāt. Tas ir šaus īstenībā, un tas, man liekas, ir ļoti skatām. Ir tā sajūta tāda, ka es pamēģinu kādreiz apsēties tajās tribīnēs, jutīs, ka tā mašīna iet garām lakaniski ar kūpošām riepām. Viss tribīnes ir vienkārši dreb. Tu jūti, ka tev caur muguru, vienkārši tā visa motora rūkoņa iet caur muguru. Un tad, kad ir pilns tribīnes, tas noteikti pasākumā ar gaismām, tā ir vienkārši fantastiska sajūta. Paņemot biķernieku nodarbojās vairāk ar tādiem tā kā, nu, sociālajiem autosporta pasākumiem, kur var piedalīties, tieksim, jebkurš no ielas. Nu, tā kā. Ja tev ir mašīna ar tehnisko apskati, ja tu esi derīgu autovadītāju apliecību, tad tu vari piedalīties. Jā. Kāda ir tā maksa, lai piedalītos tajā visas tautas pasākumā?
Nu, šobrīd ir divas disciplīnas, principā, kuras mēs nodrošinām. Tas ir tā kā drag race, kur var braukt par taisni mašīnu. Tā kā... Divas mašīnas sacenšās. Jā, jā, divas mašīnas sacenšās. Un tas, principā, cilvēks ir, teiksim, samaksājis par ieeju. Nu, mums ir 3 lati, arī 3 eiro. Jā. Tad tas dalībnieks var vienkārši braukt bez maksas. Wow. 1, 2, 3, aiziet drag race! Un otra lieta ir braukšana pa apli uz laiku. Tas ir superlaps saucamais. Cik garš ir saplis? Biķenieki tas ļoti pateicīgi tādā ziņā, ka viņu var visdažādākos veidos sakombinēt. Tu vari samontēt, teiksim, kopā karting trasu ar auto apli. Tu vari tā kā ņemt daļu karting trasas, daļu, teiksim, ovālu. Tad tur īstenībā ir tik daudz versijas, ka tu vari bez mazliet katru reizi taisīt citu konfigurāciju. Tas ir forši. Un tas skatītājiem un dalībniekiem arī ir interesanti, jo viņi, zar to viņš atrodas kā uz jaunu trasu katru reizi. Bet vispār biķenieki trasē vēl bez jūsu sacensībā. Kaut kas tā notiek, vai viņi ir tagad pamestāk nekā agrāk? Nē, noteikti. Protams, tas pats drifts, tas pats drag race, tas pats auto šoseja, moto šoseja, kartingi, gan jau arī veselu virkni, visādi korporatīvie pasākumi un tā tālāk un tā tālāk. Nu. Bet kā ir ar to pašu trasu un mežu? Kā biķernieku trasi iet kopā ar biķernieku mežu? Viens bez otru vispār ir iedomājami? Mūsu izpratnē droši vien, ka nē. Biķernieku trasa asociējās ar biķernieku mežu un otrādi. Have you been in biķernieku trasa few times before? Only visiting stadium. And how did you like it? All the time I thought about how can I drive here. And now you do? Yeah, now I do. And how it's different than the other places you ride? How Biķernieki is maybe better? Yeah, it's a faster track. Faster. In Estonia we have such short distances between corners, so you can't really speed up. Viss esat riktīgi drift fani? Jā. Kas man driftā patīk visvairāk? Nezinu, vispār. Viss. Patīk. Domas, mārši. Tu vari man pasāstīt, ko tas vispār drifts nozīmē? Kas tas pa pasākumu? Kā tur tiek braukts ar tām mašīnām? Līkumā atpels rocinu un do virsu. Driftā brauc ar mērķi, nobraukt pēc iespējas labāku rezultātu, ko vērtē tiesneši, un vērtē pēc 3 lietām. Pēc ātruma, ko tu nobrauc to konkrēto konfigurāciju, pēc leņķa, cik plakani tu to izdari, un trešais ir josla, nu vai trajektorija. Nu, vienkārši tas nav tikai vienkārši dūla gāzēšana un braukšana plakanis. Vēsturiski, protams, kad no valsts te viss bija, ja, un tā, bet te nāca talkas taisīt rabočī trūda režīmā pa lielam, un ļoti daudz lietas vienkārši te darīja cilvēki vienkārši uz entuziasmu pamatu, nu, kas ir īstenībā, nu, pateicoties tieši Eduardam Kjeltam. Meitenes pie durvīm, kad tev ilgstrēnieši, tās meitenes palīdz? Jā, atnāk, apskatās un tad atlaiš bišķiņ, aizmirstās par visu muskuļu sāpes un viss pārējais. Ar ko tu nodarbojies, ka tev muskuļu sāpes? Kāpēc šīs jāsavalda motociklis, jāsit pa vārtiem bumba. Vai tu esi futbolists vai motociklists? Īstenībā ap divi sanāk. Normāli izmēr bumbu, ne? Došība pirmajā vietā. Jā. Tas 1957. Gadā bija pirmā spēle Latvijā oficiālā, un tad viss attīstījās un turpinājās līdz 1983. Gadam. Tad motobols izbeidzās dēļ finansējuma un kaut kādām nesaskaņām komandā. Un no 2012. Gada, pēc 30 gadu pauzes, tēvs izdomāja, ka vajadzētu atjaunot motobolu Latvijā, jo visur spēlē. Viņš savāca visu vecos, ko viņš kādreiz ir trenējis, bet tam bija moči jāpērk, bumbas, un izveidoja motobolu klubu Rīga. Ir kaut kādas tehniskās pazīmes, ar kādiem močiem var braukt? Nu, nē. Vairāk par 125 klubiem. Nu, tad viņiem ir priekšā tur dugas, lai bumba neiet iekšā, lai vieglāk būtu vadīt. Jā. Un, nu, protams, viņiem ātrums lēdzās abās pusēs. Cik jūs komandas esat Latvijā? Viena. Viena šī? Viena, jā, šī. Un tad jūs spēlējat savā starpā? Nē, mēs spēlējām ar lietuviešiem, ar baltkrieviem. Mēs spēlējam divās līgās, ir Baltijas līga un Centrāla Eiropas līga.
Kāpēc tavuprāt radās tāda alternatīva parastam futbolam ar motocikliem? Ja moto braucēji, moto cienītāji izdomāja, nu kāpēc nepaspārīt bumbu? Nu, tas reku reku un dzīvo sporta veids. Wow, nu tad ejam paspārīt to bumbu, jā. Jā!